jaunietes startē ar 8 kilogrami un juniores ar 16 kilogrami. Un uz oficiālās sacensības sportistam ir 10 minūtes un viņi strādā visas 10 minūtes un kāds liels rezultāts viņiem norada, tad viņš fiksēts un pēc tam noteikts uzvarētājs. Tā un viena reize šajā vingrinājumā laika var nomainīt roku. Labi, paldies, meitenes! Vicečempions. Otra vieta, tas Aleks Ginko, jaunietis, Latvijas kausa uzvarētājs. Un trešā vieta mūsu viesis no Igaunijas, Andres Metje. Viņš ir veterāns, ja? Un tad pieaugušie startē ar svarbumu pa 24 kilogrami un jaunieši ar 16. Tā, 5, 4, 3, 2, 1, starts. Arī šajā vingrinājumā sportistam ir 10 minūtes. Un viņam vajag katru reizi nofiksēt svarbumbas aiz galvai. Un pēc tam nākamreiz viņi arī sākt no krūtīm. Labi, paldies! Pasaules vicečempioni starp juniores. Viņa nodarbojas šodien tagad ar svarbumu 24 kilogrami. Tas ir profesionālu sacensību svarbumu svars. Un mūsu viesa no Igaunija, Ulle Mīl. Ja, viņa nodarbojas ar 16 kilogrami. Lūdzu, meitenes. Tā un garajā cikla. Vispirms vajag pacelt svarbumbas uz krūti un pēc tam pacelt virs galvai. Tā par 10 minūtes sportistes var izpildīt šo vingrinājumu, kad ir 100-120 reizes. Un galvenais, galvenais mērķis mūsu sporta veida, tas nav tīra spēka. Jūs var redzēt, ja daudz kārtēji sportisti izpildē šo vingrinājumu. Ļoti svarīgi elpošana, kopējā izturība, ja? Un tikai, kad trešā, ceturtā vieta iet tīra spēka. Meitenēm tas ir vairāk kā fitness vingrinājumu, fitness nodarbības. Un jūs var redzēt, kāda lieliska fiziska forma ir mūsu meitenes. Paldies, meitenes! Daudzkārtējo pasaules rekordistu Vasiliju Ginko. Aplausi! Viņam arī pieder ļoti daudz Latvijas rekordi. Viņš ir arī svarbumu celšanas asociācijas mūsu galvenais priekšsēdētājs. Can't be sleeping, keep on waking. Un Latvijā Vasilijs ir vienīgais startātiskās klases sporta meistars. Pa
pats Vasilijs darbojās klubā Ventspils Atlants, kur ir komanda, kā var redzēt arī uz tēkredzi. Vasilijs kopā arī Latvijas svarbumu cašanas asociācijas viena dalībniece izcīnīja pāros otro vietu. Šobrīd Vasilijs žonglē ar 16 kg svarbumu. Gadās arī tā. Kā redzam, svarbumu žonglēšana prasa ļoti daudzas īpašības, ne tikai spēku, arī veiklību, ātrumu, uzmanību. Paldies! Ja grib pamēģināt savus spēkus ar svarbumu, tad lūdzu, nāc uz mūsu klubu, uz mūsu asociāciju, jūs varat redzēt. Aha! Ir viena meitene. Nu, aplodē! Tā, tad mums ir divas dalībnieces, trīs, jā! Tā mēs piedāvājam meitene izpildīt garo ciklu. Nu tas, tiem, kas sakt, nodarbojas ar svarbumu, tas ir visvieglākā vingrinājuma. Kā mēs jau teiktu un parādā, vispirms vajag pacelt svarbumu uz krūti un pēc tam pacelt virs galvai. Tā, un mēs dosim, nu cik daudz? Nu divas minūtes meitenēm, ja? Viens, starts! Tā, un tagad rezultāti. Pirmā pozīcija mums startēja... Diana Knirka. Un rezultāts? 25 reizes. Apsveicam! Tā, otra laukuma, otra pozīcija. Anastasija Šurkina. Jā, un rezultāts? 34. Vau, wow, apsveicam, malašē. Un trešā pozīcija? Kas tas ir? Nezinu, šis Inga Malmane. Un rezultāts? 24 reizes 16 kg. Jā, tas bija 16 kg. Apsveicam. Inga, tas bija pirmā reize, vai ne? Otrā reize. Un kur jūs mēģināt strādāt ar svarbumu? Ziemaldījos Latvijas čempionātā. Nu, tāpēc man liek, ka es rezumēju pirms tā. Labi, meitenes, apsveicam jūs. Es domāju, lai jums ir kaut kāds mērķis, ja, un ļoti liela, jūs ļoti grib, sasniegt šo mērķi, ja, tas visi jūsu spēkas. Man ir jautājums, mums piemēram vecajās zālēs, visās svaru zālēs, kur ir vēl tās svarbumas, kaut gan jaunajās svaru zālēs, red, kur mēs varam atrast jau svarbumas, tur ir hantels, stieņi, visi ir svarbumas. Vienkārši sāka izmirt, kā saka, bet vecajās mums parasti, es kur trenējos arī, mums ir princips, ne princips, bet tāds, ka mēs parasti mēģinām
aiz tās ručkas un pacelt gaisā tā 32. Mums ir vairāk puiši, kas var 32 kg. Cik, piemēram, zini, cik tu var tvar vai kā, vai kā, ja tu zini kādu, kas var vairāk pacelt. Mums bija, piemēram, tā Jelgavā svara zāles tas īpašnieks, nu jau viņš vairs nav. Viņš varēja tā, ka viņš paņēma 32 nieci šitā pacēle, un mēs viņam uzlikām augšā vēl 24 nieci, 24, un viņš abas pacēla šitā gaisā varēja 32, un virspusē vēl 24 nieci varēja. Bet, nu, viņš jau ir nelaidzis, bet kādreiz bija ļoti labs rezultāts tāds. Vai kāds tā var, cik tu var, es mēģināsim, ne, jo mums, piemēram, sacīdzinīs, zālē parasti mēs atnākam, nu davai, cik tu vari, 24 gandrīz visi var, a 32 nieci reti kurš, bet mums tikai vai 3-4, kas var. Nu es pats varētu pacelt 32 kg, ja šajā stāvoklē. Arī es redzu cilvēkus, kas var pacelt 32 ar 16, ar 24, ja. Nu tas, protams, uzdevums vairāk speka vīriem, ja, nekā svarbumbu celājiem. Nu, es tagad pamēģināju parādīt. Bet mums tagad ir jauna, ļoti populāra virziena, svarbumbu celšana, tas fitnesa virziena. Nu, vispirms es parādīšu šo pacelšanu ar divam svarbumbam un pēc tam dažādos vingrinājumus no fitnesa, ja, kādas divas minūtes. Ja nemaldos, crossfits arī kaut ko tam līdzīgi sāk piekopt. Arī ar svara bumbām un tam līdzīgi. Nu, skatāmies, te ir 16. Un tagad vienkārši jāpaceļ augšā ļoti svarīgs līdzsvars un spēks arī, protams. Un ar vienu roku. Un irā! Aplausi! Super! Skaisti! Un no fitnesa es varu parādīt apļu treniņu, ko mēs darām ar meiteniem, ja tas vairāk uz kopējā termiņa stāvoklī, un tas ir aerobiska un izturība treniņa vairāk, ja? Kā redzam, tas strādā viss ķermenis, gan kājas, rokas, ikri, triceps, un kas tik vēl ne, viss pleci tiek ieslēgti, pilnīgi visi muskuļu grupas. Piemēram, vīrieši var strādāt, kā mēs te redzam, kāds 16 kg sievietes svara, ko 8-4 kg svara bumbām. Dažādība ļoti liela. Tā kā to visu arī, kā mēs redzam, var iet un trenēties. Pie svara bumbu cēlējiem visāds ne tikai vienkārši celt svara bumbas, bet arī viņām žonglēt un iekļaut fitness novirzi, kā saka tādus. Nosliec uz fitnesu. Cik ir manīts arī crossfits kaut ko tamlīdzi mēģina darīt, tamlīdzīgi ar stieņiem, svara bumbām un vispārējo. Šitāds ar mazāks varbūt ir ideāli, ka iesildās. Aplausi! Redz kā, paldies! Paldies jums! Visu labu, paldies!